Tik jautājums ir, kad tas būs un kur. Par spīti tam, ka nelabdēlīgs liktens, mūs katru savā pasaules malā tur. Vai satiksimies kādā ielas stūrī, kuram daudzreiz būs jāmainīts nosaukums? Vai uz mīlētāju nosēdētu solā, kuram blakus vērmaņu parkā laulas kur? Thank you.
Now for the final choir, the home team from Latvia. Let's find out about the Spiga Girls Choir.